kārtējais pizdiņas galva sazvanījās ar vienu foršu kolēģi, un mēs braucam līdaks mušīt. Nu, ja viņas būs, ka nesanāk tāpat kā ar butēm. Braucam, skatīsimies, kas mums tur sanāk šodien. Varbūt kaut kas satrāpās pa visu dienu, varbūt kaut ko samušījam. Tā kā braucam uz Lopes ezaru. Tas tāds foršs ezers, tur tāds foršs patīkams bāzīts, tur tāds foršs atsaucīgs saimnieks. Paņemsim laiviņu un airēsimies iekšā. Kaut ko iefilmēsim, ja jau būs ko filmēt. Nu, tad braucām pie saimnieka Vecburdzēnos. Tiņam lejā uz dīķi. Iesim iecupēt. Es airē. Ja tu man makšķeri nenobradās. Tā tev jāiet uz žopu. Tad es eju uz žopu. Sums nenāc iekšā. Viča! Nečur! Tā būs pamīdzo. Neko, normāli. Viņam patīk. Cītīgi būs pavadījis, jā? Tādiņi bija norauti. Pavadījis mums, jā. Kaut platforma sēdēju. Es ņemu laivu, braucu klēbēt muziņiem pēc tāda laika. Jā. Šitas te no krasta kāds skrēja peld man. Kaut ko jāpeksperimentē, kas te notiek. Mēģināsim pavošņāties. Uztaisīsim ņu hač. Paņuktīsimies, kas mums tieši šodien. Tu ķītīt, marītīt. Tu beidzu. Nu, kas tu mums ir? O, zaļa spurīte. Nu, redz, cik skaisti. Super. Vaļā vaužam jau gan ir, bet ir. Nu, tu man ar beidzot kaut kas ir. Man ar beidzot kaut kas ir. Nu, kas tu ir? Zāļas vārds. Tas, kas tu kaut vai goļā? Badīga. Nu, cipa. Aizot šmuku vaņš. Tādi. Šmutatais. Ātais mutis, tev tāpat viņš nevajag. Ot, kašķis tāds, adot tev saka. Brāmēts. Aizdunīti no savu ir. Paši veldi mums nāk. Aiz galvas. Nebadzīt, viņi galīgi nebija plānojuši šitādu pasākumu šodien. Šitais nav mērs gadījumā jau? Tas ir mērs. Tas ir mēriņš. Ir mēriņš un pasies kā smuka un grausta. Pasies kā viņa grausta. Aha. Baigi labs. Nu, forši apsveic. A, nē, nav. Es domāju, biš lielāk. Tad smukiņa. Nu, esam krastā. Bišķi pēc tam atskaitīsies, kas ir. Kāpsim augšā krāmbēt manas mašīnā. Nu, šodien copi noslēgusies Lopes ezerā. Rezultāts normāls. Vien līdz un tāds zemēriņ. Bet, nu, beigās noķērām to copas brīdi un atvilkām duši, īstenībā baigi labi nāca. Slapja mugura. Slapja mugura gandrīz, jā, bija tas viena stunda, rupja stunda. Bija tāds, kad nu, bija iznāciena visu laiku praktiski. Nu, pirmo dienas daļa vispār klusums bija tur viena gunīs izcēla. Un to bija stop, bet dienas rezumē bija jāgaidīt, un copas brīdi bija forši, jā. Savilkāmies uz nebēdu. Nav līdz nekāda trofēja ņemamo, nav.
Bet arī nebija mērķis tās te kaut ko baigi. Bija atpūta un... Tad iegūja jaunas atziņas, ko uz gumijas arī var ķert. Jā, es pirmo reizi laikam ar gumijām ķēru, visu laikam obulēriem, tu šodien pamēģināju ar gumijām. Nu, arī. Atsakot, var tos staipekņus arī iepirkt pa kādu. Var eksperimentēt. Veikali baidieties, juristā. Tā kā jā, nu, interesants apsanāts, forša diena.